Labdien, labdien! Šodien kopā klausīsimies pasaku par skudru. Par skudriņu, kura meklēja savu dziesmu. Vai esi gatavs? Nu tad sākam. Skudras sisī dziesma. Vienu sestdienas rītu skudriņa sisī pamodās ar sajūtu, ka šodien viņai noteikti jāatrod sava dziesma. Visiem ir sava skaņa, sava balss, sava melodija, bet man vēl nav viņa nodomāja, un tā sisī devās skaņu meklējumos pa pļavu. Pirmais, ko viņa sastapa, bija zaļais sienāzis, kas lēca ar skaņu. Cizi, cizi, sveiks, noteica sisī. Tu skaisti lēc, tavs cizī atgādina burtiņa dziesmu, jo tad tā varētu būt mana skudra sisī dziesma. Sienāzis pasmaidīja. Nē, tur nav burts. Cizi ir līdzīgi, bet tas nav. Tad nāc man līdzi, palīdz to atrast. Sienāzis pievienojās, un viņi devās tālāk. Tālāk satika biti, kas zum lidoja pāri ziediem. Saulīte spoži spīd un silda, zum, čukstēja bite. Tavs zum izklausās pēc manas dziesmas, teica sisī. Bite pasmaidīja. Zum ir skaists skanējums, bet tajā nav burta. Tur ir z, nevis s. Tad nāc līdz, varbūt kopā to atradīsim. Bite pievienojās ceļam. Pie sūnām viņi sastapa odiņu, kurš dziedāja savu smalko dziesmu. Tā tieši tāda skaņa kā iesaucās sisī. Odiņš pasmaidīja. Tā gan, bet manas dziesmas nekad nemainās. Tas vienkārši svilpo. Tā tava dziesma būtu tik vienmuļa? Nē, domīgi noteica sisī. Man patīk pārmaiņas. Tad lidojam tālāk, klausīties, meklēt, odiņš pievienojās. No koka zara nolaidās sīks zirneklītis, kas snik, turējās pie smalka tīkla pavediena. Tava skaņa ir kā slepena zīme. Varbūt tā var būt mana dziesma, teica cizī. Zirneklītis pieklājīgi atteica. Mana snik skaņa ir slepena, to neviens īsti nepamana. Tava dziesma būtu pelnījusi, kā visi to dzird. Labi teikts, tad nāc līdzi, mēs vēl meklējam. Zirneklītis sekoja viņiem. Virs sēnē laidās pa gaisu mārīte, kas žvik, zīmēja gaisā burtiņu, tērpusies sārtos svārciņos un sirsnīgi smaidot. Tavs žvink, skan koši un dzīves priecīgi, teica sisī. Paldies, bet šī skaņa sākās ar ž, nevis s. Tavai dziesmai vajadzētu sākties ar s, atbildēja mārīte. Tad nāc līdzi, kopā mēs meklē to īsto. Mārīte priecīgi pievienojās. Pa takas malu rāpoja gliemezis, kas slomp, stiepa savu mājiņu uz muguras. Cik lēnīgi un skaisti tu kusties, noteica sisī. Tavs slomp sākas ar s, gliemezis pasmaidīja. Tā gan, bet es kustos ļoti lēni, bet tava dziesma sisī noteikti būtu dzīvīgāka un mundrāka. Tad ejam kopā, gan jau atradīsim,
un viņi rāpoja tālāk, meklējot dziesmu. Pie smilgām gaidīja mušiņa, kas bzzz, aplidoja viņiem apkārt. Tavs bzzz ir tik skaļš, teica Sisī. Jā, atbildēja mušiņa, bet tas ir vairāk zzz, nevis ss. Tu meklē to maigāku, vai ne? Tieši tā, sacīja Sisī, bet nāc ar mums, mēs vēl meklējam. Mušiņa pielidoja viņiem blakus. Pa sakritušajām rudens lapām soļoja vabole, kas žuk, žuk čabēja ejot pa tām. Sisī apstājās, lai gan žuk, žuk ir gana ātrs un skanīgs, tas tomēr sākās ar ž un nederēs kā dziesmas kudrai, jo vajag, lai sākās ar s. Piekrītu, noteica vabole. Bet varbūt tava dziesma ir visu skaņu sajaukums? Varbūt, iesaucās Sisī. Ejam kopā, beidzot tā jāatrod. Un tur visi turpināja ceļu. Tagad jau liela skaņu draugu saime. Sisī apstājās pļavas vidū, visas viņa draugi, Sienāzes bite, Odiņš, Zirneklītis, Mārīte, Gliemezis, Mušiņa un vabole. Sagaidīja klusumu, viņa aizvēra acis un saklausīja visas skaņas, ko bija dzirdējusi. Cizi, zum, snik, snik, žvik, slomp, bzz, žuk, žuk. Un pēkšņi viņa sirdī dzīves dziesma, viņas dziesma. Sku, sku, skudra, sē, sē, sēne, spā, spā, spāre, sie, sie, sienāzis, su, su, sūnas, sveiks, sveiks, sveiks. No tā brīža skudriņa Sisī smaidīja visplatāk kā jebkad. Viņas dziesma sākās ar s, un tajā skanēja katrs draugs, katrs piedzīvojums, katra skaņa, un viņa to dziedāja nevis viena, bet kopā ar visiem. Lūk tā, pasaciņa beidzās, projām steidzās, atā.